Latvijas 43. atklātā matemātikas olimpiāde. 8. klases 3. uzdevums. Zināms, ka skaitlis dalās ar 2016 un ka visi tā cipari ir dažādi. Kāds ir lielākais ciparu skaits, kas var būt šajā skaitlī? Ja mums ir darīšana ar decimālu pierakstu, tad tur ir pavisam 10 dažādi cipari. Lielākais ciparu skaits, skaitlī, kur visi cipari ir dažādi, ir 10. Nu, mums pirmā hipotēze ir mēģināsim uztaisīt tādu skaitli, kurā ir kaut kādā secībā uzrakstīti 10 cipari un tas dalās ar 2016. Lai saprastu, kuri skaitļi var dalīties ar 2016, mēģināsim sadalīt pirmreizinātājos. Viņš labi dalās ar divnieku, pirmoreiz izdalot ar 2 ir 1008, pēc tam 504, tad 252. Tad 126, tad 63, 63 vairs ar 2 nedalās, toties viņš dalās ar 3, iegūstam 21, 21 vēlreiz dalās ar 3, 7, un 7 jau ir pirmskaitlis. Viņu var izdalīt ar 7 un iegūt viennieku. Mēs esam tātad uzzinājuši, ka 2016 1, 2, 3, 4, 5 reizes dalās ar divnieku, tad tas ir 2 piektajā pakāpē, reiz 9, jeb 3 kvadratā, reiz 7. Ja mēs uz brīdi iedomājamies, ka skaitlī, kuru mēs rakstīsim, ietilps visi 10 cipari, tad 0, 1 un tā tālāk, tad ciparu summa šim skaitlim būs 1 plus 2 plus 3, un tā tālāk plus 9, tas ir 45. Ja ciparu summa dalās ar 9, tad arī pats skaitlis dalīsies ar 9. Tādēļ dalīšanās ar 3 kvadratā mums notiks automātiski. Mums vienīgi būs jānoskaidro, vai var uzrakstīt tos 10 ciparus dažādos tādā secībā, lai dalītos ar 32, jeb 2 piektajā, un lai dalītos ar 7. Mēģināsim uzrakstīt dalāmības pazīmi dalīšanai ar 32. Būs tāds apgalvojums. Skaitlis dalās ar 32, tad un tikai tad, ja tā pēdējie 5 cipari dalās ar 32. Par to pārliecināties ir diezgan vienkārši. Iedomāsimies, ka mums ir kaut kāds garš skaitlis, kurš ir izskatās kā M, un viņam beigās mēs vēl pierakstam 5 ciparus, kuri veido citu skaitli N. Tad tādā gadījumā šie cipari M, viņi pareizinās ar 100 tūkstošiem un vēl pieskaitās N. Nu, un šis pirmais saskaitāmais vienmēr dalīsies ar 32, tādēļ faktiski dalīšanās ar 32 ir atkarīga tikai no tā, vai skaitlis N izdalās ar 32 vai nē. Nu, un tagad noskaidrosim, kā var soli pa solim uzbūvēt skaitli no 5 cipariem, kurš tiešām dalās ar 32. Un to var izdarīt ar šādu algoritmu. Algoritms būs tāds, ka mēs rakstam no beigām. Vispirms solī kā vienāds ar viens, ieliekam jebkuru tādu pēdējo ciparu, kurš dalās ar 2. Tātad mums ir pavisam 5 tukšumiņi jāizpilda, un mēs ieliekam pašā pēdējā tukšumiņā jebkuru pāra ciparu. 2, 4, 6, 8 vai 0. Pie kā vienāds ar 2, mēs viņam priekšā pierakstam priekšpēdējo ciparu, tā lai dalītos ar 4. Pirmajā solī mums mērķis ir, lai dalās ar 2 pēdējais cipars. Otrajā solī mērķis ir, lai dalās ar 4. Un to var izdarīt tā, ja mums pēdējais cipars dalot ar 2 deva nepāra rezultātu. Tad mēs priekšā liekam arī nepāra ciparu, un ja pēdējais cipars deva pāra rezultātu, tad mums jāliek priekšā pāra cipars. Nu, piemēram, ja pēdējais cipars bija divnieks, tad viņam priekšā var rakstīt 1, 3, 5, 7 un 9. Un mēs redzēsim, ka gan 12, gan 32, gan 52, gan 72, gan 92 visi dalās ar 4. Un ja tur pēdējais bija, piemēram, četrinieks, tad viņam priekšā var rakstīt vai no 2, vai 4, vai 6, vai 8, vai 0. Un atkal iegūt divus cipariņus, kuri dalās ar 4. Un tādā veidā mēs ejam uz priekšu. Pie kā vienāds ar 3 pierakstam priekšā vēl vienu ciparu, tā lai pēdējie 3 cipari dalās ar 8. Un atkal mums tur dažreiz jāuzmanās, vai mēs rakstam pāra vai nepāra ciparu, bet nekādās strupceļā mēs iebraukt nevaram. Pie kā ir 4 mēs pierakstam vēl vienu ciparu ar tādu aprēķinu, lai pēdējo 4 ciparu veidotais skaitlis dalās ar 16. Visbeidzot, piektajā solī mēs pierakstam tā, lai dalās ar 32. Nu, viens tāds piemērs ir sekojošs. Mēs varam uzrakstīt ciparu 8,
kurš ir jauks, jo viņš dalās ar divi, tad mēs varam viņam priekšā pierakstīt četrinieku, pēdējie divi dalās ar četri, priekšā pierakstīt sešinieku, pēdējie trīs tagad dalās ar astoņi, pierakstīt priekšā deviņnieku, pēdējie četri dalās ar 16, un visbeidzot pierakstīt priekšā septiņnieku, lai pēdējie četri dalītos ar 32. Protams, tas nav vienīgais veids. Pareizi pamīšus rakstot pāru un nepāru cipars, varat visu kaut kādus citus skaitļus, kas dalās ar 32 izveidot. Nu un pieņemsim, ja mēs šos esam uzrakstījuši, tad mums paliek pāri cipari 0, kuru mēs pašā priekšā nevaram rakstīt, jo tas nebūs vairs no 10 cipariem. Mums paliek 0, 1, 2, 3, 4-nieks ir iztērēts un 5-nieks. Nu un izrādās, ka tieši šis skaitlis arī der, ja mēs tagad uzmanīgi izdarīsim tā, ka šo skaitli, kuru veido šādā secībā uzrakstīti cipari, viņš dalās ar 7 bez atlikuma. Nu un tātad, ja viņš dalās arī ar 32 un viņš dalās arī ar 9, tātad secinājums ir tāds, ka šis skaitlis dalīsies arī ar 2016. Kas notiek, ja jums uzreiz nedalās ar 7? Jūs varat sākt maisīt vietām ciparus. Piemēram, 235, atkarībā no tā, kādā secībā jūs uzrakstat ciparus 2, 3 un 5, jums var sanākt ļoti dažādi atlikumi dalot ar 7. Varu ilustrēt tādējādi, ja 235 dala ar 7, tad sanāk atlikumā 4. Ja ir 253 dala ar 7, tad sanāk atlikumā 1-nieks. Ja 325 dala ar 7, atlikums ir 3. 352 dalot ar 7, atlikums ir 2. 523 dalīts ar 7, atlikums būs 5. Un 532 dalot ar 7, atlikums būs 0. Dažādos veidos tur kombinējot, jūs varat dabūt visvisādus atlikumus dalot ar 7. Līdz ar to tā ciparu maisīšana jums vienmēr palīdz piemeklēt, pat ja jums nebūtu paveicies sākumā, kā šis skaitlis uzreiz dalās ar 7, jūs te drusku pamainot starp pirmajiem 5 cipariem. Šeit jūs droši drīkstat mainīt, jo tas dalīšanos ar 32 un ar 9 nekādi neiespaido. Jūs varat panākt, lai viņš dalās arī ar 7. Tātad atbilde. Viens šāds skaitļa piemērs, protams, ne jau vienīgais, tādus var uzbūvēt ļoti daudz, ir šeit uzrakstīts.